Te es Anželīna, un šodien parunāsim par maniem iPhone'iem. Tātad, man ir 5. iPhone's, tālāk man ir 5C, rozā. Tālāk man ir 6S, un, protams, 7. Tātad, un tagad es jums parādīšu viņiem visiem maciņus, tā kā, kuram kurš ir maciņš, un tātad, 5. iPhone'am ir šis te maciņš, ir tā, ka viņi ieliekot iekšā telefonu, ņemot ārā no somas, šī te daļa nokrīt, tāpēc man ir tāds. Šis arī ir 5. Laikam es skeltu sumsā spīd, bet tā nav. Tālāk ir šāds te, viņš bija ļoti dārgi. Tā, es vienu līdz uzvilkšu. Oh my god, viņš tik stilīgs. Yeah, un viņš vēl arī dar 5C. Dežiem tas skatās, oh. Jo, atībēs tās ir lamatas. Un piektiem vēl ir caurspīdīgs. Tātad vēl piektiem iPhone'am ir tikai šāda fotokamera. Tālāk vēl viņam ir šāda te šokolāde. Žāk viņa vīza. Un tālāk vēl šurās te apakšveļa telefonam. Es viņu pirku Bershkā. Nākamais telefons ir 5C rozā. Un man šis telefons ir jau no 2. Klases, tāpēc 5C rozā iPhone'am ir viņa original maciņš. Viņam ir Starbucks. Nē. Minions, šis te kartis, šī te cociņa, have a nice day, šis te lupas, šis te caurspīdīgs, jā, varam uzvēl šis original, viņam ir visvairāk maciņi, un varam uzvēl šis te. Tātad, bet šis te dar, man prāt, jebkuram telefonam, tāpēc ja viņam šis te lūdzās, un šis te, kas viņam tur ir apkārt. 6S. Telefona maciņš ir tikai 2. Šis te Calvin Klein. Un vēl, protams, popsockets. Un manam 7. Ir popsockets. Un jā, un popsockets, bet jau man popsockets nenormāli patīk. Un tagad pati interesantākā video daļa. Un tagad mēs veiksim eksperimentu, vai iPhone 7. Ir ūdens izturīgs. Sākam. iPhone 7. Tagad jūs pārliecinājāties, ka iPhone 7. Ir ūdens izturīgs, un ar iPhone 7. Jūs varat saņemt zvanu zem ūdens. Paldies, ka skatījāties, spiežat like un subscribe, atā!